Cigarete nav tikai papīrs ar tabaku. Arī dažus gramus smagais filtrs, izkrītot smēķētājiem no pirkstiem, dabā nesatrūd, bet vēl daudzus gadus turpina piesārņot apkārtējo vidi. Tabaks filtrā apmēram 98% ir plasmas šķiedre, celulozes acetāts, kas pat 2 līdz 10 gadu laikā dabā nesadalās. Un tad, kad tas nonāk apkārtējā vidē, izdalās daudz un dažādas kaitīgas vielas – arsens, benzols. Latvijas zaļā punktu vadītājs stāsta, Latvijā ik gadu tiek pārdoti 2 miljardi cigarešu. Liela daļa no tām tiek izsmēķēta publiskās vietās un nereti turpat zemē paliek arī izsmēķi. Šis ir viens no atkritumiem, ko pagaidām nepārstrādā. Taču būtiski, ka vidē kaitīgie cigarešu atlikumi tiek koncentrēti vienu vietu atkritumu poligonos, nevis dabā. Ar šī gada sākumu vidē nodarītā kaitējuma mazināšanai sāk darboties ražotāja atbildības sistēma. Taču uzlabojumi iespējami tikai tad, ja paradumus gatavi mainīt arī paši smēķētāji, izsmēķus izmetot urnās, nevis zemē. Uzsver valsts vides dienesta ģenerāldirektors. Pašvaldība iesaista, protams, kad ir ļoti svarīgi gan nodrošinot proti, infrastruktūru, gan arī kaut kādus informatīvo telpu radot tā kā pilsētu vai ciematu iedzīvotājiem, kur tad attiecīgi viņiem likt un kā viņiem to darīt. Pašvaldību savienībā gan uzskata, ka iedzīvotāji ir pietiekami izglītoti par dabā nomestu atkritumu kaitīgumu. Problēma esot iedzīvotāju uzvedības kultūra, nespēt vai negribēt atkritumus aiznest līdz urnai. Jo vairāk urnas, jo vairāk ir un dārgāks pakalpojums. Jo vairāk mēs liekam vairāk vietās, ir jāplāno maršrutu, kur to kā izvest viņus. Jo tas, ka mēs noliekam atsevišķi cigarešu izsmēķiem, jau faktiski neko īsti neatrisina. Akcijas izsmēķis mīna ar laika degli ietvaros plānots nedaudz palielināt atkritumu urnu skaitu. Visās Latvijas pašvaldībās kopumā tiks izvietotas 179 urnas izsmēķiem. Zando Zobalodu, Kaspars Markus, Latvijas televīzija. 9. gads, es esmu. Un tā, ka man pilnīgi...